Mēs varam pret un arī par no domē un par finanšu trūkumu, kā varu pateikt uz šobrīd. Jā, budžets ir ļoti saspringts šajā gadā. 5 miljoni 300 tūkstoši mums budžets ir. Bet mums ir saistības jaunā halle 360 tūkstoši sportam, kas mums jāsamaksāja. Līdz ar to vēl ir iepriekšējie, kas ir kredīti saistīts no pārvaldēm, kas nāca mums kā visam kopumā novadā. Mums faktiski paliek tīrā nauda, ko mēs varam savām funkcijām veicamām. Mums paliek 2 miljoni, jo tajos 5 miljonos ir pedagoga algas, sporta skolotāja algas iekšā arī tur daļa ir. Var sakot, mums paliek tikai tas 2 miljoni, nedaudz pār 2 miljoni tā nauda. Un tas ir visām funkcijām, visā novadā, kas jāveic. Ja? Šobrīd uz budžetu, kad sagatavējam budžetu, mēs izgājam pa nulē. Mums nav pat rezerve, mums nav rezerves fonds nevienā vietaņā, kur ielikt iekšā mēs gaidām, ka mēs varēsim kaut ko redzēt, kā budžetā pildīsies nodokļi. Redzēsim kaut kur mājas, vai beigas jūnijas, ka budžeta grozījumi būs, redzēsim, kas mums ienāks no projekta naudas atpakaļ, ka mēs varēsim kādā funkcijā pielikt tas, kas trūkst. Bet šobrīd budžets apstiprināts ir nulle rezerve. Uz tādu situāciju mēs esam. Mēs neesam mīnusos, bet mēs esam budžeti par nulēm sastāzīt šobrīd. Bet tas ir tikai pateicoties tam, nu, bija nedaudz no iepriekšējā palicis, kas pārgāja šī gadā mums budžeti. Mēs arī pagājušo gadu esam savu plānu izpildījuši, tas, kas ir plānots, un nedaudz ir iekonomieši esam. Par sporta centra augšā var sapot šautu. Jā, ļoti dārgas izmaksas apkurei. Nu, ļoti dārgas. Šautuvējs atvainojas? Kopā augšā pakau, šautu, viss, kas nāk apkur. Viss kopumā es reiķi. Tas vienas ir. Kā mēs neiks ciet, ja šāviem jātrenējam? Nu, šautu, lai dārgu. Bet tur jau tas apkur jau arī ir. Elektrība ietva, ne? Jaunais sporta centrs šogad paņēma mēnesī vairāk kā 1000 lats apkurei tikai. Tikai 1000 lats apkurei. Saprotiet, tā ir telpa. Saprotiet, tie visi izdevumi uz mums ir. Nu, tas ir tagad novembris, decembris, janvārs, februārs. Pareiķiniet, kas nāk iekšā viss. Tālāk ūdens, kanalizācija, viss, kas nāk klātiet. Tās ir ļoti liels izmaksas. Līdz ar to mēs neuzskatām, ka sportam maz iedos. Mēs esam, nu, neesam samazinājuši nevienai funkcijai, nevienu santīm. Mēs atstājuši iepriekšā gada robeļās esam uz to budžetu. Bet mēs izgājām uz nulītēm. Pieprasījums bija vēl neatrādāts 700 tūkstoši. Pieprasījums jau bija vēl sāraks, kas stāv blakus nolīt budžetām. 700 tūkstoši, ko mēs nevarējām. Kad bija pieprasījums no visām no nodaļām, no iestādēm, kur vajadzēja naudzgalē. Bet mēs vienkārši nolikuši malā esam, neesam aizmirsuši, bet viņš ir malā, kas mums tālāk būtu arī aizmirsuši. Sagrotiet. Apkurs centriņi jūs paši zināt, kas ir jūs dzīvokļus, kāds maksājat jūs apkurs tagad, vai nekas dzīvokļi. Tas pats no lielā kalna. Tas liels izmaksas, ne? Tā kā mēs neuzskatām, ka tajā sportā mēs neiebūdam. Mēs iebūdam sportā, mēs būtu priecīgi, ka tā sporta zāle no rīta līdz vakaram būtu pilna un tur darbotos. Otrs ir tas, patiešām ir samazinājušies tie cilvēki, kas apmeklē to sporta. Tas arī pārvaldēs vietām redzam sporta zālēs, kas vakaros notiek, kad tu aiziet 3, 4, 5, varbūt citur vairāk. Neiet tie pieauguši, arī tie pieauguši uz sporta zālēm maziet, vai ne? Nu, es domāju, ka nevaru te metodi ķirdz vietām, vai ne? Tie paši bērni, tie, kas mācās skolā, tie iet vakar arī uz to sporta zālē. Tie pieaugušie mazāk apmeklējums. Ir tā lieta, vai ne? Nu, bet viņi jau šeit tie organizēja. Patās, organizēja visi šie metodi organizēja, vai ne? Bet viņi vienkārši neiet uz no sporta zālē, vai ne? Es zinu, aizmu spagastā iet uz šo treniņu, nu, trenažietā hālu. Tur iet vairāk. Bet sportā tas, ka zālē basīt spēlēt volē, ļoti maz. Kādreiz bija kas mums? Trīs komandas nāk basketbolu vakarā. Jums nāk tagad, jā. Visu laiku. Nu jā, bet tagad es pareiķinu to, kādreiz bija aizputē. Valstsmežiem bija komandas, aizputas ceļniekam bija komandas, aizputas pilsētā bija komandas, bija komandas. Tagad tie vairs nav. Viņi nav vairs.
Viņiem arī tas sporta veids par darbu, viņi vienkārši neapmeklē vairs. Rūpnīcai bija komanda. Nē, nu kāda ir demogrāfiska situācija? Tur jau tā lieta ir. Jā, šī es atvairojos. Es tiešām gribētu pabeigt ar tādu smuku tādu. Jā, jā. Ziniet, labi, Linārds iesāka šito visu pasauli. Viņš teica, cik tie bērni piedzimuši? 76. Mīlīš teikt daudz jaunu cilvēku. Nu tā gal ir jāskatā. Tad ir pudīgi uz mājām un risinām šo jaunu. Kā jau es teicu arī, ja ir interesi patiešām no pieaugušiem kuriem trenēt, organizēt, lūdzu, nākiem, piesakieties, ka jūs gribat trenēt kā grupu trenēt, kaut ko darīt. Mēs nāksim pretim, kā vienmēr. Neatbūtīs nost, nē, nevar, vai ne? Tas ir viens. Otrs, man patiešām arī tagad noklausoties visu šo sanāksmi kopā, ir tas moments, kad ir šīs divas organizācijas un ir tas viens vadītājs. Tas aizstāk sākas. Tagad iznāk šāds moments. Ir biedrība, Leiskūzēns sports, ko vārda ārpu biedrība, un ir otrs ir aizkūzēns sports centrs Leiskūzēns. Un pavirot vaļā mājas lapas skatos sacensības, kas notiek. Notiek viss, notiek Leiskūzēns sports biedrībai. Patiešām, tā viņš ir aizputē tajās organizācijā nepiedalās. Viņi nepiedalās, jo mums ir sava sporta, mūsu sava sporta centrs, un visam būtu jāiet savu sporta centru tam visam. Jānotiek šeit, gribam organizēt, aicinām šos pagastus klāt, pagastus no tos novads, un organizējam šeit uz vietas, lai viņi brauc pie mums, vai ne? Būt tas, bet tagad dalās viņi divās grupās, un lielāko tiesa sacensības notiek uz ārpus vairāk, Un mūsēja tajā nepiedalās. Tāpēc teikt jautājums, nepiedalās, kas gribēja naudu nebija, nepiedalās, ne? Mēs atbalstam aizpūtēs sporta centru, lai viņam šeit būtu tas bija. Mūsu mums no ieslaidā. Tās ir komentu sacensības, mums tur nav jāiegūt. Tāpēc tas jautājums paskanē, ka ir divas organizācijas un viens vadītājs. No? Pat tur jau tā lieta ir. Sportā tā nevar būt, tas biznesā tā var būt. Man jautājums, varbūt arī pieties, vai tiešām tas tā ir, ka ja kurš var nākt un ja ko trenēt, tad šeit C, minimālās C. Mēs? Septiškārtam jābūt ir var cakot. Jā, rauds. Nē, septiškārtam jābūt ir var cakot, ja ir treners septiškārt. Nē. Sportskolā tu to parāt prasa septiškārt, ka trenēt var cakot. Jā, vienkārši, ja ir entuziasts, kas grib organizēt to visu, entuziasts, kas to grib darīt, nāk ar čurti. Bet tādi drīkst arī bērnus iemācis entuziasts? Mums interesē vairāk no pieaugušu. Un tur ir tie noteikti, lai tiek atvarēt bērnu veselībā, drošība un tā tālāk, jā, attiecīgi, ja nav ietiekoši kvalificēts speciālists, jā, tad nevar, jā, bet kas attiecās, ja tas nemējās uz cīņas sporta, nu, tur ir kārtībā, tur ir tikai, puiši ir tikai jākļama certifikāti, jā, un tas var notikt, un tikko man būs jauna informācija, tad var iespēja, tu sāk kaut ko dekoties cīņā, es duru zinu. Jo es saku, nekāds aizniegums nav, ka nāca bokser, nāca prasīt kaut ko tam, tur gribēja darbojās, okei, viss notiekās, vai ne? Un šodien tā sanāksim ir kam? Tam pieaugšana sporta vairāk. Sports skola darbojās, bet pieaugšana sports šobrīd ir aizpotē patiešām. Vadītājs nav vairs, aizgājis, un tā skolas nav vairs. Bet nebūs arī tuvākā laikā? Nu, jau rīko konkursu.